Labdien! Mani sauc dr. Sandra Valēņa. Es esmu pediatrijas oftalmologs un vispār savā dzīvē biju sākumā domājusi darboties tikai ar straboloģiju. Straboloģija ir mācība par šķielēšanu. Tā ir pavisam cita joma, kā tīklenes distrofijas un sevišķi tīklenes slimības pieaugušiem cilvēkiem. Pieaugušais cilvēks man ir diezgan svešs, es ar viņu grūti varbūt māku bieži vien komunicēt. Jo es esmu pieradusi pie ļoti skaidrām atbildēm, ļoti skaidriem jautājumiem, ļoti tādu dzīvu komunikāciju, kāda nāk no bērniem. Un es visiem ieteikt arī tādā veidā darboties. Bet pirms 5 gadiem man bija tas gods un arī izdevība, ka mūsu uzņēma Eiropas reto slimību tīklā, reto acu slimību tīklā. Mēs izturējām tādu izteiktu pieteikšanās konkursu arī, un es tur sāku darboties. Un sāku darboties no bērnu slimnīcas, un, protams, visi tā kā pieaugušie no vienas puses saprata, ka par to neviens neko nemaksā, līdz ar to ļoti iekārojama vieta tā nav. Bet no otras puses, ko vispār var bērnu speciālisti īsti mācīt pieaugušo speciālistiem? Pieaugušie tomēr vada praktiski šo dzīvi. Un tāpēc varbūt mums daudzas lietas buksē, bet viena lieta, ko mēs tomēr tā kā vienā brīdī kopā ar visu citu, par ko es stāstīju, attīstījām, tie bija iedzimtu tīklenes distrofiju pacienti un mēģinājums viņus iesaistīt pētījumā, ko mums piedāvāja, un par to visu arī vairāk stāstīsim. Tātad manas prezentācijas nosaukums ir pacienti, profesionāļu slimība, kopā mēs varam vairāk. Bez visa tā, ko es daru, es mācos arī Lasalas kontemplācijas institūta 2. kursā, un tādēļ man šis veselums kā tāds ir ļoti svarīgs. Un, ja sākumā es domāju, jā, mēs esam divas puses pacienti un profesionāļi. Profesionāļi tas ir acu ārsti, tas ir redzes speciālists, tas ir jebkurš cits speciālists. Un ja mēs nestrādājam tā kā vienā tādā kopumā ar pacientu, ja mēs neesam divas pusītes, kas vienu otru atbalsto, kas ar viens ar otru sadarbojamies, mums līdz galam nekas neiznāks. Būs daudz lietas, kas iznāks, bet būs lietas, kas tiešām neiznāks. Un sevišķi tas attieksies uz retām un grūtām slimībām, ar kurām nevienmēr mēs varam tikt galā, jo vienkārši nav ārstēšanas. Un tad kad rakstīju to visu, tad man pienāca klāt šīs slimības. Domāju, paga, ja jau nebūtu slimības, ja nebūtu šīs triggers, tad mēs vispār nebūtu tikušies. Tad tas būtu pavisam cits stāsts. Un līdz ar to slimība ieņem to vietu, kas viņai pienākās. Mēs varam teikt, kāpēc, mēs varam teikt, mēs to negribam, mēs varam teikt, mēs gribam kaut ko citu dzīvē, mēs gribam izklaides, prieku un visādas citādas labas lietas, iet uz priekšu biznesā, iet uz priekšu karjerā un labi izskatīties un vispārējo. Bet ir atnākusi slimība. Un lai kādi mēs esam, mums ar to ir jātiek galā. Un tātad mana prezentācija būs, tātad šeit ir drusku saturs, es māku labi novirzīties, es māku labi aizraut, bet es slikti ieeju rāmjos. Tātad droši sakat man visu, kas nenotiek un ko jūs gribēsiet zināt. Es jums pastāstīšu drusku par Eiropas references tīkliem, to veidošanos, jo Eiropas references tīklus izveidoja pacienti. Un ne tāpēc es jums stāstu, ka es ar to gribu tā kā palielīties, pastāstīt, ka mums daktariem kaut kas tāds ir, bet tāpēc, ka to veidoja pacienti. Un pacienti bija tie, kas stūm uz priekšu šo ļoti grūto projektu. Un projektam ir jau 5 gadi, un es teikšu, ka projekts, lai kādas grūtības ir, darbojas ļoti labi. Tad es nedaudz pastāstīšu, kas tad ir šis tā RNAi, tātad Eiropas references reto acu slimību tīkls. Pie retām slimībām noteikti pieder gan iedzimtas tīklenes distrofijas visa veida, gan iedzimtas kataraktas, gan iedzimtas glaukomas, gan uveīti. Šajā reizē mums tā tīši vai netīši iznāca, ka mums ir diezgan dažādi pacienti.
pārsvarā jūs esat iedzimtu tīklenes distrofiju pacienti, un tā ir viena noteikta kategorija, un jums ir savas noteiktas intereses varētu būt. Bet tai pašā laikā, protams, ka Latvija ir tik maza valsts, kad mums ir jāsaprot, ka mēs nevarēsim saskaldīties daudz mazās organizācijās, un ka ļoti iespējams ir vajadzīgas šīs jumta organizācijas, kāda ir arī Reto slimību alianse, kas palīdz tām visām mazajām grupiņām iet uz priekšu. Tad es nedaudz pastāstīšu par soļiem, kādi ir izdarīti jau šo 5 gadu laikā par reto slimību pacientu ceļu sadarbības ar visiem veselības aprūpes līmeņiem Latvijā un Eiropas Savienībā. Un pavisam nedaudz šoreiz, bet ja būs tā interese un ja jūs paši sāksiet kaut kādā veidā organizēties un gribēsiet mūs dzirdēt un redzēt, tad es labprāt pastāstīšu arī vairāk par slimību, krīzi, izaicinājumu, pacientiem ar profesionāļiem, ko tas viens otram var dot, kā tas viss var izcināties. Tātad, 2017. gadā tika dibināti Eiropas references tīkli. Un man bija arī kaut kāds papīrs šeit, ja es paņemšu tomēr rokā, jo tur bija daudz labas lietas. Un es gribu teikt, ka tātad tiešām šo organizāciju piedalījās organizācijā. Protams, neorganizēja tikai pacienti, bet pacientu svars bija ļoti neatņemams. Un aiz katra pacienta stāv viņa slimība, ja varbūt slimība ir tas triggers krīze, kas liek mums kustēties un sāk domāt, sāk mainīties, meklēt katram un visiem kopā pārmaiņu un attīstības ceļu. Triggers, es mēģināju, domāju, triggers, man kāds apsīs, kas tad tāds ir, un tad es apmulsīšu. Un tad es iztulkoju, ka tas ir aizsvilties, iniciēt, ierosa, un daudz rakstīja, ka to vispār vienā vārdā latviski nevar pateikt. Bet varbūt par vārdiem un krīzēm mēs nopietnāk runāsim nākamā reizē, to jau es teicu, ja tāda būs, un tāpēc visu pēc kārtas. Eiropas reto slimību references tīkla veidošanu uzsāka pacienti. Saku jau 5. reizi, labi. Pacients redz slimību un problēmas, kas ir ap to visdziļāk, jo slimības skar viņu pašu vai viņa bērnu. Ārsts, visi citi profesionāļi, kas iesaistīti slimības atpazīšanā un ārstēšanā, kopā ar pacientu veido komandu. Nekad viss nebūs gatavs. Mēs paši esam savas dzīves apzināti virzītāji. Reto slimību tīklu un reto slimību pacientu organizācijas, Euraordis pacientu centrēta iniciatīva ir šie references tīkli. Jūs šeit, es domāju, kur man tas bija? Labi. Jūs šeit redzat ļoti kolosālu cilvēku un pacienti, Kristīna Passer, kas mums pieslēgsies 12:45. Es ceru, ka tur viss notiks. Jūsu programma ir nedaudz savādāka, kāda ir mūsu programma, jo pa to mēnesi tomēr diezgan kaut kas pamainījās. Kristīna Passer ir Rētina International. Tas ir visas pasaules tīklenes organizācijas bijusī vadītāja. Kad Kristīna runā, tad nav tik daudz vārdu, kā manā runā patreiz, bet visi klausās. Klausās visi lielie ārsti un visi profesionāļi, visi profesori, kas ir IRNA, un tur ir tiešām tādi Eiropas labākie profesori, kas patreiz stumj uz priekšu to zinātni, kas es tiešām domāju, kad tas noslēgsies ar to, kad arvien vairāk slimībām būs šīs terapijas. Tā kā es ļoti iesaku, ļoti uzmanīgi klausīties Kristīnu. Un tāpēc iesim tālāk. Tātad Eiropas references tīkls apvieno kopā, šeit ir 24 dažādu slimību tīklus, un kopā ir vairāk kā 900 slimnīcas vai vietas, bet tas bija pats sākums. Sākumā bija šīs 900, tagad viņu ir jau vairāk. Un šeit jūs redzat arī cik ir slimību, cik ir audzēju, cik kopā 30 miljoni pacientu ir iesaistīti šajos tīklos. Un tieši oftalmoloģiskās retās slimības. Orfanetā, tātad speciālā klasifikācijā, mēs varam atrast vairāk kā 9
300 vienības, iekļauti vairāk kā 30 sindromi, biežākais akluma iemesls bērniem un jauniešiem Eiropas Savienībā, joprojām trūkst ārstnieciskās terapijas lielākai daļai reto slimību. Starptautiski un katras valsts centieni uzlabot pacientu ārstēšanu un aprūpi, iesaistot tajā pacientu organizācijas un pārstāvjus. Un šeit jūs redzat karti. Ja tā karta sākumā sastāvēja tikai no tās Eiropas vidusdaļas, tas tiešām bija daudz mazāk, tad patreiz tie ir jau 52 tādi, kā saka, full member, kas ir izturējuši visus konkursus un atbilst pēc kvalitātes visam, tad ir 8 saistītie partneri un vairāk kā 900 slimības, to jau es teicu. Kā tad darbojas šis Eiropas references tīkls? Ir horizontālās grupas, un tajā ietilpst tīklenes slimības atsevišķi, optiskā nerva slimības atsevišķi, pediatrijas oftalmoloģija un priekšējā segmenta oftalmoloģija. Un tad ir horizontālās grupas, kurās ietilpst visas vertikālās grupas. Un tur, redzat, jūs pašā augšā redzat TVG5, tas ir vairedzība, ikdienas dzīve un pacientu grupas. Un tātad šeit ir šie pacienti. Pacientiem ir sava grupa, bet tas nenotiek tā, ka tikai viņi iet kopā un darbojas paši savā grupā, bet viņi piedalās visu šo, tīklenes pacienti piedalās tīklenes organizācijā, optiskā nerva pacienti piedalās optiskā nerva organizācijā. Tas ir ļoti pamatoti, ļoti caurspīdīgi un ļoti interesanti noteikti, un pacientos ieklausās. Un kādi tad ir šīs organizācijas mērķi? Reto slimību reģistrs, jo ja mēs nezinām, cik mums ir to slimību, tad mums ir ļoti grūti teikt, ka mēs izārstēsim to, un mums vajag tik un tik profesionāļus, un mums vajag tā un tā sadarboties, un tādus tīklus. Virtuālā acu slimību klīnika. Viens no nākamajām prezentācijām būs Sandra Josēs. Es ļoti gaidu Sandru atpakaļ no bērniņu kopšanas atvaļinājuma, jo Sandra bija tā, kas visvairāk iesaistījās tieši virtuālā acu slimību klīnikā, un jebkuram ārstam, es gribu teikt, ja viņam būtu vajadzīga šī palīdzība, palīdzēja ievietot šo pacientu gadījumu virtuālā klīnikā. Sākumā mēs bijām ļoti aktīvi, un tad mēs tā kā neieguvām to rezultātu, kādu mēs tā kā gaidījām. Mēs apmēram varējām uz tiem jautājumiem atbildēt ļoti līdzīgi tepat šeit uz vietas. Un tad mēs tā kā bišķi esam tagad mazāk aktīvi. Bet es domāju, ka tas patreiz tieši ir labi, kad daudzas slimības, daudz pacientu gadījumu tiek iztirzēti tādos speciālos semināros, un tas labi iet uz priekšu, un es domāju, tas ir vērts to darīt. Vadlīnijas, kas noteikti ir vajadzīgas, izglītības programmas, klīniskie pētījumi, zinātnes projekti. Un pirmais solis bija nosaukt visus pareizos vārdos, ontoloģija, pirmais seminārs, mācība par esamību, esamību būtības noteicošām iezīmēm. Un es te gribu teikt, ka atkal tas pats slimība ir esamība, slimība ir realitāte. Viņa ir atnākusi un mums ar viņu ir jāsadraudzējas un jātiek galā. Un mēs esam divas puses vienam veselam. Un pēc tam notika vēl citi semināri, un katru semināru soli pa solim gājām uz priekšu, reģistri, ģenēriskā izmeklēšana, izglītība, virtuālā līdzina pacientu vecāku organizācijas, tātad soli pa solim iztirzājot, dodot kaut kādas ierosas un skatoties, ko var izdarīt uz vietas. Un nedaudz par reģistriem. Tātad patreiz mēs esam noreģistrējuši acu slimību klīnikā 1585, tie dati pēc 22. gada beigas. 1585 retās slimības, un arvien vairāk tieši 23. gadā, tā kā nopietnāk mēs esam iesaistījuši arī Rīgas Austrumu slimnīcu un Stradiņu Klinisko universitātes slimnīcu. Tātad šai reģistrā, protams, visnopietnāk iesaistās universitātes slimnīcas, un droši vien, ka viņam arī jāiet cauri
universitātes slimnīcā. Un mēs, protams, nevarēsim iereģistrēt tā kā visus pacientus, un paldies pacientiem, kas ir atļāvuši sevi iereģistrēt, jo no šī visa mēs varam saprast, cik mums kas ir, kas mums jādara, kā būtu labāk. Ja mums būtu vēl vairāk laika tai analīzē, es domāju, ka tur būtu vēl nopietnāki secinājumi. Un šeit mēs arī redzam, kas tad ir tie orfa kodi un kas tā ir par orfa klasifikāciju, kāpēc viņi ir labāk par to pirmo klasifikāciju, tāpēc, ka vienā SSK klasifikācijas punktā iedzīta katarakta, redzat, cik daudz katarakta ietilpst. Un katra tā katarakta ir savādāk, un kataraktai ir savādāka ārstēšana. Un tas pats ir ar tīkleņa slimībām. Atkal mēs redzam ļoti daudz orfa diagnozu, it kā pie vienas SSK diagnozes. Ja? Un tad mēs tā kā daudz pamatīgāk varam iedziļināties, kas tad tas ir. Un tālāk es esmu nonākusi pie ģenētiskās izmeklēšanas, un šodien mums par ģenētisko izmeklēšanu pastāstīs Laura Skrabule, un aiz viņas stāvēs Gita Tauriņa, medicīnas ģenētikas klīnikas vadītāja. Un sevišķi pieaugušiem pacientiem, ko es gribu teikt, nopietni ģenētiskā izmeklēšana Latvijā ir sākusies 2018. gadā. Pieaugušie cilvēki joprojām stāv rindās, ja vispār grib to darīt. Lielākā daļa raust plecs un saka, kāpēc mums tas vajadzīgs, ko tad mēs ar to izdarīsim, kas tad ir tas. Bet rindas būs garas, joprojām būs garas, mēs nevaram to visu izdarīt uzreiz, bet mazie bērniņi, kas piedzimst, mazie bērniņi, kuriem ir dzīvībai svarīgas slimības, vai arī redzēji svarīgas slimības, un kur kaut ko mēs varam mainīt, uzzinot ģenētisko diagnozi, tieši kurš gēns, kura gēna mutācija izraisa slimību, notiek visas ģenētiskās izmeklēšanas, arvien vairāk notiek šeit pat Latvijā uz vietas, un tas ir ļoti liels sasniegums. Un es ļoti gribu no savas puses teikt, malači ģenētiķi, malači ģenētiskā klīnika. Tas nav viegli. Tas ir tik daudz nesaprotamāk. Tik visiem liekas, jā, nu tagad mēs to izdarīsim, mums būs rezultāts. Nē, tas rezultāts vēl daudzas reizes būs jāapšauba. Tas rezultāts vēl daudzas reizes būs jāpārskata. Un tomēr mēs ejam uz priekšu. Šeit virtuālā klīnika. Kas tad ir virtuālā klīnika? Tātad speciālā programmā, kas sākumā bija tik kalambūriska, lai tur ievietot kādu, bija jānosēž veselu dienu gandrīz. Un par to laiku, ticat man, neviens nebija priecīgs, ka mēs to darām. Bet mēs tomēr esam diezgan daudz pacientus ievietojuši šai klīnikā un arī apsprieduši kopā ar Eiropas kolēģiem. Protams, bieži vien daudz vieglāk bija uzrakstīt e-pastu un tādā veidā saņemt zināšanu. Bet es saku, tagad tieši Eiropas reto acu slimību tīkls ir izveidojis tādus speciālus webinārus, un kurā notiek arī pediatrisko gadījumu apspriešana, kurā notiek tīkleņas gadījumu apspriešana. Šeit iet runa jau par atsevišķiem gēniem, par atsevišķām formām, kurā brīdī, un tas ir arvien saprotamāk un arvien jēgpilnāk. Un notiek arī daudz apmaiņas braucienu, un vienā no tādām mēs bijām kopā ar Gitu Tauriņu, kā jau es minēju, medicīnas ģenētikas klīnikas vadītāju. Tas bija Gīsenā, un es arī gribu teikt pacientiem, mīļie pacienti, sakiet saviem ārstiem, jauniem ārstiem, priecājieties, ka viņi brauc un ka viņi piedalās kaut kur Eiropā ārpusē, gan mācīšanās, gan stažēšanās iespējās. Protams, sauciet viņus atpakaļ un sakiet, ka mums pašiem ir vajadzīgi savu speciālistu. Bet tas ļoti daudz dod un ļoti maina to skatījumu, kā viņi skatās uz lietām. Pacientu organizācijas. Bērnu acu slimību klīnika pacientu organizācijas sāka jau 97. gadā. Mums ir tiešām diezgan ilga vēsture. Mums ir 5 īstas vasaras nometnes, kas tiešām ir bijis kaut kas ļoti neaizvietojams manā dzīvē.
un sapratnē par lietām, kas ir kas. Un šeit es rakstu 2019. un 23. bet patreiz jūs arī dzirdēsiet prezentāciju no māmiņām, no iedzimta katram grupas māmiņām, kas tiešām aktīvi darbojās, un par to man liels prieks. Tur man vairs nav ko teikt, man tur nav kur iesaistīties, es tur esmu, ja kāds man pasauc, es esmu priecīga un pastāstu to, ko es zinu, bet tur man nav jārunā tādiem lieliem vārdiem. Un tagad par tīklenes distrofiju pacientiem. Tātad tīklenes distrofija pacienti, ļoti speciāla pacientu grupa, ļoti grūta pacientu grupa, ir grūti sadarboties ar slimību, kur it kā tev nāk virsū un neatkāpjās, un kur tu it kā zini, kad tas rezultāts iespējams būs tāds, un varbūt tomēr nebūs. Bet tas vienīgais, ko mēs sapratām, ko mēs varam izdarīt, ko mēs varam palīdzēt, bija tiešām palīdzēt veikt šo ģenētisko izmeklēšanu, jo tas ļoti daudz dotu tai ziņā, ka, labi, tie 5 cilvēki, kas varbūt Latvijā ir ar RP65 retinību, varbūt varētu iesaistīties kādā no grupām un iegūt šo ārstēšanu. Varbūt nevarētu, jo tā ārstēšana patiesi ir ļoti dārga. Un tie citi nākamie, kam būs nākamās ārstēšanas, un droši vien par pētījumiem Sandra izstāstīs daudz labāk kā es, arī varbūt varēs. Bet tad, ja mēs zināsim, kas tad mums katram ir, kurš gēns, kura gēna mutācija to iesaist, ja mēs to nezinām, mēs nevaram iesaistīt ne sevi, ne savus bērnus un pārbaudīt, kuram no viņiem tad varbūt tas varētu būt, kuram nevarētu būt. Es ticu, ka mēs ejam visā šajā uz priekšu, un ka mēs arvien vairāk un jēgpilnāk saprotam, kāpēc mēs to darām. Un nedaudz par to pētījumu, kuram patreiz mēs esam pievienojušies Bērnu Kliniskā universitātes slimnīcā, un kur mēs saucam pacientus, un kur pacienti īsti nesaprot, kāpēc mēs esam tik lēni, un kāpēc tās analīzes tik ilgi nenāk, un kāpēc tad mēs neskaidrojam, un kāpēc mēs to un to. Bet liels paldies tātad visiem jaunajiem ārstiem, kas ir man palīdzējuši tomēr noturēt šo aktivitāti. Un patreiz tā ir Anna Daradonova, kas tiešām darbojas ar šiem pacientiem, un iepriekš tā bija Sandra Osa. Un es ceru, ka uz priekšu vēl būs arī citi, kas pievienosies, jo darba tur ir daudz. Patreiz tātad šajā pētījumā, kas ir šeit pieminēts, profesora Krēmera, Nīderlandes grupas profesora pētījums, kas ir ļoti ilglācīgs, ļoti pamatīgs, ļoti daudzpusīgs, kas attiecas jau ne tikai uz vienu distrofiju, 2 distrofijām, bet es teikšu uz visu, gan centrālo, gan perifēro distrofiju grupu. Tātad šeit ir nosūtīti DNS paraugi 83 pacientiem un saņemtas atbildes 43 pacientiem. Un pārējās vēl mēs gaidām. Nākamā grupa, ko sūtīt mums arī ir. Es visu laiku baidos, ka tūlīt mums teiks, viss tas pētījums ir beidzies un mums vairs šeit mēs vairs nevaram neko sūtīt. Patreiz 20 apmēram pacientiem ir atrasti pozitīvi rezultāti, ka mums ir, bet tie ir tikai pētījuma rezultāti. Un tāpēc mēs jūs nesaucam un nesakām, jums ir tas un tas gēns, tāpēc, ka mums katru no šiem gēniem ir jāapstiprina. Citādāk mēs nedrīkstam pacientiem teikt šo rezultātu nemaz, jo tas nav apstiprināts. Un Bērnu slimnīcas medicīnas ģenētikas klinika ir gatava veikt apstiprināšanas analīzes. Tas ir ļoti daudz, tas maksā atkal nākamo naudiņu, bet tas ir apstiprināts jau, un vienam no pacientiem ir tiešām apstiprināts un izskaidrots, un patreiz mums, godīgi sakot, pietrūkst resursu vienkārši, lai iesāktu šo apstiprināšanas darbu. Tā kā mēs esam jau vienojušies, ka iespējams, ka tas tuvākā laikā mēs arī bišķi vairāk varēsim jūs saukt un stāstīt par rezultātiem un sūtīt uz to apstiprinošo analīzi. Šeit vēl nedaudz par tieši Franča Krēmera grupu un par Franča Krēmera šo te lielo pētījumu. Te ir arī daudz tādas vietiņas, kur te gan nav neviena saite, bet vispār saitē var apskatīties Bledniša ģenetika grupu un Nīmeigena un Rabda universitāti, tur var atrast arī šo informāciju. Un tad nedaudz par retu acu slimību pacientu ceļu, varbūt nedaudz vēl utopiski, bet tomēr uz papīra jau uzlikts.
Tātad, ja pacientu oftalmoloģijas praksē atrod, ka viņam varētu būt reta slimība, tad ir jāpierāda, ka šī retā slimība ir. Nevar tā noteikt, ok, jums varbūt ir tas, un tad no jums uzreiz tas ir. Nē, tur ir liels pierādījums, un tas pierādījums tā kā notiek universitātes slimnīcās. Tas mums bieži vien liekas, ka Maksas klīnikas ir pats labākais, bet tur ir ļoti daudz laba, ļoti brīnišķīgi. Bet bieži vien tomēr tie lielie kuģi iet lēni, bet iet vienā virzienā. Un tāpēc mēs arī ļoti draudzējamies ar visām daudzajām oftalmoloģijas Maksas klīnikām un paldies viņām. Un darbosimies kopā, un tad šie tīkli veidosies. Tātad šajās lielajās universitātes slimnīcās būtu jābūt šiem izmeklējumiem, kas tiek veikti, fundus foto, redzes lauki, OCT, elektrofizioloģija, fluorescenta angiogrāfija. Tad ir šī diagnostika veikta, tad ja iespējams ģenētiskā izmeklēšana un iesaistīšanās pētījumos un lūkošanās pēc ārstēšanās iespējām. Un te mēs redzam visas tās klīnikas, kas tiešām ir saistītas ar mums. Un kāpēc tieši ar mums? Tāpēc, ka Bērnu slimnīcā ir reto slimību koordinācijas centrs. Un Austrādijas slimnīca, Rākus, Austrum slimnīca, arī Strasmojušas vidusskola, mēs esam ļoti tādos nopietnos draugos un ilglaicīgi darbojamies kopā. Tā kā patreiz ar to es beigšu, jo man ir jādod vārds nākamajam. Un liels paldies par klausīšanos. Ja jūs būsiet gatavi atkal tikties un paši centīsieties organizēties, mēs jums palīdzēsim ar Zoomiem, ja tas būs vajadzīgs, ar linkiem, ar cik iespējams ar telpām pat varbūt. Un mēs būsim gatavi tālāk runāt gan konkrēti par pētījumu, konkrēti par jaunākajiem pētījumiem, jaunākajām atziņām dažādās retās slimībās, gan iedzimtās tīklenes distrofijās, gan citās, gan arī par krīzi, ko tā atnes, kādas pārmaiņas un kā mēs varam caur to iet uz attīstību. Šeit ir arī varbūt linki, kurus var nofotografēt. Mājaslapā ir ļoti daudz informācijas, reto slimību koordinācijas centrā arī ir daudz informācijas, un, protams, mēs gaidām ierosinājumus un gaidām no jums, ka jūs kā grupa vai jau kādreiz organizācija nāksiet un stāstīsiet, jā, mēs varētu to darīt kopā, kā mēs varētu labāk palīdzēt, kā Latvijā veidojas šis tīkls, kā viņš varētu labāk funkcionēt. Pacienti tiešām var izdarīt ļoti daudz. Paldies par uzmanību. Un es saprotu tā, ka es ņemu nost savu šiet. Ja ir kāds, es domāju, ka tomēr to diskusiju atstājam uz vēlāku laiku. Ja ir kāds ļoti ātrs jautājums, tad mēs varam varbūt jautāt uzreiz, ja kāds uzreiz paceļ roku un saka, ka viņš grib jautāt, bet ja ne, tad mēģināt piefiksēt un runājam varbūt tomēr pēc, jo tomēr, es arī esmu jau pārgājusi pāri laikam, līdz to izskatās, ka mēs pāriesim pāri, un es dodu vārdu Ievai Plūmei, vai ne? Jā, paldies. Jā, un tad Ieva turpina. Un tad jau es arī labāk vadīšu. Ieva droši vien pati iepazīstinās ar sevi. Mēs tiekamies pirmo reizi, bet mēs esam ļoti priecīgi, ka jūs piedalāties. Liels paldies par iedrošinošiem vārdiem un uzaicinājumu šeit būt. Tas ir liels prieks un gods tikties ar jums visiem, gan tiešsaistē, bet katrā ziņā tā noskaņa, konstruktīvā sadarbība jau šobrīd ir jūtama. Jā, iepazīstināšu īsi ar sevi. Es esmu Ieva Plūme, un mans uzdevums ir nedaudz pastāstīt par Latvijas reto slimību aliansi, kurā es strādāju jau 9. gadu. Šeit jūs arī prezentācijā varat redzēt tos galvenos pieturas punktus par mani. Bet pats tas būtiskākais un varbūt svarīgākais
ko gribas teikt, ir tas, ka pirms 12 gadiem man atklāja retu slimību, pulmonālo arteriālo hipertensiju, un līdz ar šo slimību, līdz ar krīzi, man sākās jauns posms dzīvē, kas nesa ļoti daudz pārmaiņu, un pēc pirmā šoka, depresijas un pēc tā pirmā pusgada, kas sekoja diagnozes atklāšanai, teiksim tā, es guvu spēku un ierosmi sadarbībā ar savām kolēģiem, arī tādām pašām pacientiem kā es, nodibināt vienu nelielu, bet ļoti ņipru un aktīvu biedrību, un tā ir pulmonālas hipertensijas biedrība, kurai mēs šogad augustā nosvinējam 12 gadus, un savā ceļā kā pacientu pārstāvis, jo šobrīd jau tiešām es esmu pacientu interešu pārstāve, es esmu nogājusi ļoti bagātu un izaugsmes pilnu ceļu un ļoti daudz mācījusies, un sadarbojoties ar citām tādām pašām nelielām organizācijām, mēs esam nodibinājuši pēc mūsu ierosmes, nezinu, kāpēc man neiet uz priekšu, prezentācija aizgāja, Latvijas reto slimību aliansi, kur mēs dibinājām 2014. gadā un nākamgad svinēsim 10 gadu jubileju. Sākumā mēs bijām 5 organizācijas, kas nodibināja un organizēja reto slimību alianses darbu, bet šobrīd esam jau 16, šeit jūs redzat 14 organizāciju logotipus, jo pāris organizācijām nav šie logotipi, bet ja par skaitļiem runājam, tad tiešā veidā ar šo 16 organizāciju starpniecību, tiešā veidā mēs pārstāvam, ja nu apmēram vismaz 4000 reto slimību pacientu un viņu tuvinieku, jo reto slimību kopiena nesastāv tikai no viena pacienta. Šajā procesā ir iesaistīti gan ārsti, gan māsas, gan visas ārstniecības personas, kas nodarbojas ar šo reto slimību pacientu, ar viņa tuviniekiem, ar viņa aprūpes personām. Un tā tālāk. Žēl, ka mēs neesam klātienē, jo tad man ir jautājums, kā jums šķiet, cik Latvijā pēc statistikas varētu būt cilvēku ar retām slimībām? Es saprotu, ka neviens tagad neuzdrošināsies man kaut ko atbildēt, jo mēs esam Zoomā. Bet es varu pateikt, ka pēc statistikas rēķinot uz iedzīvotāju skaitu Latvijā, no 90 000 līdz 114 000 cilvēku varbūt kādā savas dzīves posmā sastapties ar retu slimību. Lūk, kāds ir Latvijas reto slimību alianses tāds virsmērķis, kā vienai no šīs idejas autoriem, ka jādibina ir šāda organizācija, kas apvieno citas biedrības. Es to redzu tā, ka stiprināt kopienu, veidot spēcīgu kopienu, jo kopā ir vieglāk tikt galā gan ar izaicinājumiem, gan ar problēmām. Un kopā ir arī daudz labāk priecāties par panākumiem, jo tādi panākumi mūsu ceļā ir ļoti daudz. Šeit, lai drusciņi nodemonstrētu mūsu kopienu, es esmu ievietojis tā centrālā fotogrāfija, ir mūsu reto slimību dienas šī gada fotosesija, kas notika janvārī, kur satikās gan vecāki, kuriem ir bērni ar kādu retu slimību, gan pieaugušie, gan viņu ģimenes locekļi. Augšējā fotogrāfijā ir mani kolēģi, kas vada sarunu festivālā Lampa jūnijā izaicinājumu spēli, nodarbību, pacientu tiesības un pienākumi, ko mēs esam izstrādājuši.
vidējā fotografijā, tur, kur ir zaļais zāliens, notiek mūsu dārza svētki, kas notika augustā, ļoti lietainā dienā. Un sākumā mēs visi bijām iekšā telpās, bet tad uzspīdēja saule, un mūsu brīvprātīgie varēja sagatavot 4 ārā darbnīcas, un vecāki un bērni un pieaugušie varēja darboties tajās. Un apakšējā fotogrāfijā mēs esam Latvijas Republikas Saeimā atklājot foto izstādi Dzīvība ir vērtība. Fotogrāfijās ir atainoti cilvēki, pārsvarā bērni ar retām slimībām. Un, jā, šī bija izstādes atklāšana, un Saeimā šī izstāde bija visu oktobrī vienu nedēļu. Šobrīd foto izstāde ir kļuvusi par ceļojošo izstādi un ir diezgan pieprasīta. Šobrīd fotogrāfijas ir izstādītas Ulbrakas Pērlē. Bibliotekā, laikam, es saprotu, ka 2. stāvā. Un cik es zinu, būs arī Ogres bibliotekā, un februārī mums ir izstādes atklāšana Latvijas Nacionālajā bibliotekā. Lūk, ko mēs daram? Es neuzskaitīšu pilnīgi visu, bet šeit būs tādi 3 slaidi ar pašu galveno. Pirmkārt, mēs sniedzam atbalstu tām reto slimību kopienām, kas vispār vēl nav ne organizācijas, ne biedrības. Konsultējot gan par projektu izstrādi, gan par kaut kādām interešu pārstāvības lietām, par līdzekļu piesaisti. Mūsu ierosmē un mūsu speciālistu tādā konsultāciju procesā ir tapušas. Mēs esam palīdzējuši nodibināties 3 reto slimību organizācijām, tīri ar dokumentāciju, jo ne jau visi cilvēki zina, kā jāizskatās statūtiem, vai kā jābūt dibināšanas protokolam, vai kā sapulci jānoorganizē. Un ar šādām te oficiālām un diezgan svarīgām lietām mēs arī spējam palīdzēt. Un, protams, rīkojam diezgan daudz pasākumus, veicinam arī pieredzes apmaiņu, kā redzat. Tālāk, informējam un izglītojam sabiedrību kopumā par retām slimībām. Gan par to, kas notiek starptautiski, gan par to, kas notiek pie mums Latvijā. Informējam kaut vai cilvēkus par to, ka ir 3 reto slimību kabineti Latvijā, ka ir šīs reto slimību atbalsta vienības, ka viena ir Stradiņos, ka ir Austrumu klīniskajā slimnīcā, ka ģenētikas centrs bērnu slimnīcā ļoti aktīvs un strādā. Jo ne visi ģimenes ārsti to zina, ne visi ārsti speciālisti pārzina, kāda ir šī veselības sistēma, tas process reto slimību jomā pie mums. Lūk, diezgan daudz nodarbojamies arī ar informatīvo materiālu izdošanu, esam izdevuši ceļvedi cilvēkiem ar retām slimībām. Mums ir īpašs, diezgan apjomīgs buklets, kas ir par mentālo, emocionālo veselību, par to, kā cilvēks jūtas, kas ar viņu notiek, tad, kad tiek uzzināts par diagnozi. Jo tas gan pacienta tuviniekiem, gan vecākiem, gan pašam pacientam, ja tas ir jau pieaudzis pacients vai, teiksim, pusaudzis, tas ir ļoti smags periods. Un šāds materiāls drukātā formā mums arī ir. Protams, viss ir ievietots arī mūsu mājaslapā. Pēdējā slaidā būs arī kontakti Latvijas reto slimību alianses. Ko vēl mēs darām? Pārstāvam cilvēku ar retām slimībām intereses. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē darboties ļoti svarīgā politiskā procesā, gan tiekoties ar veselības ministrijas pārstāvjiem, labklājības ministriju. Mums ir jau 1. gadu šobrīd diezgan veiksmīga, es teikšu veiksmīga un tāda auglīga sadarbība ar Valsts darba ekspertīzes ārstu valsts komisiju, Veselības inspekciju, Nacionālo veselības dienestu, protams, sadarbojamies.
piedalāmies Saeimas sociālo darba lietu komisijas sēdēs, bet kas ir tas svarīgākais, varbūt, kas jums kā pacientu tuviniekiem interesētu, tas ir tas, ka mēs regulāri atbildam un sniedzam konsultācijas pacientiem, viņu tuviniekiem, tiem, kas, ne jau visiem ir organizācijas, ne jau visi ir kopienās, bet cilvēkiem ir nepieciešams atbalsts. Viņi varbūt nezin, pie kura speciālista vērsties, vai viņi nezina informāciju, kas ir reto slimību pacienta ID karte, priekš kam tā ir nepieciešama, kur atrast labākus speciālistu, kur vērsties, kur pie ģenētiķa iestāties rindā un tā tālāk. Un tā kā mums ir šī sadarbība un ar institūcijām, un mēs arī pārzinām sistēmu, mēs, protams, varam sniegt konsultācijas, diezgan nāk daudz jautājumu Facebookā uz Messengeri, uz e-pastu, un bieži vien tie ir bērnu vecāki, kas jautā daudz ko. Tie ir pacienti un tuvinieki, kas vēlas iegūt atbalsta plecu un parunāt ar tieši tādas pašas diagnozes pacientiem vai vecāki, kuri vēlās iepazīties ar citiem vecākiem. Un tad mēs mēģinām sakomunicēt un gan liekot sludinājumus, kas ir ļoti neefektīvs līdzeklis, likt sociālos tīklos tos sludinājumus, jo knapi kurš atsaucās. Bet mēs ļoti, ļoti mēģinām tā kā atrast, kur varētu pakomunicēt, ar ko varētu parunāt un tā tālāk. Un bieži vien tie ir cilvēki, kuriem ir ļoti bērni, kuriem ir tik retas slimības, ka viens bērns ir Latvijā ar tādu slimību, viens ir Francijā un viens ir ASV, kas ir tās ultra retās. Un godīgi sakot, cilvēki tiešām jūtās ļoti vientuļi dažreiz un arī pamesti kaut kādā ziņā, un vēlme pēc sarunām un šī atbalsta pleca un pieredzes apmaiņas, tā ir ļoti liela. Lūk. Un kā mans tāds noslēguma pirmspēdējais slaidiņš ir par to, ka arī tad, ja tu esi kopiena, ja cilvēki ar retu slimību, ja vēl nav nodibināta organizācija, nav nekas noformēts juridiski, var veikt ļoti daudz un ļoti labas un foršas lietas. Un šeit kā piemēru es esmu ielikusi 2013. gada reto slimību dienas pasākumu, kuru arī es organizēju, un Latvijas reto slimību alianse nebija nodibināta. Bet mēs jau bijām kopiena, kas draudzējās savā starpā, kas svinēja, kas satikās, kas regulāri tikās veselības ministrijā un stāstīja ierēģiem par to, ka ir vajadzīgs reto slimību plāns un ka tas plāns ir ļoti būtisks un ka plāns ir jāveido ar finansējumu un tā tālāk. Un šeit alianse vēl nav, bet mēs jau esam spēcīgi un uztaisījuši pasākumu un informējuši sabiedrību par retām slimībām. Šeit tad ir kontakti organizācijai. Redzat, pietiekami daudz arī sociālo tīklu. Es esmu nosūtījusi doktorei Valēņai arī prezentāciju, ja kāds interesēsies un tā tālāk. Noteikti ar to var dalīties visiem dalībniekiem. Un jūs varat šos kontaktus arī tā kā izmantot un vērsties, ja ir kādi jautājumi. Es nezinu, kā ir ar laiku, vai es esmu ietaupījusi vai pārtērējusi, vai ir kādi īsie jautājumi, uz kuriem es labprāt arī atbildētu. Ieva, liels paldies par prezentāciju. Tas bija tieši tas, ko mēs gaidījām no jums, un tas bija iedrošinājums. Jā. Un es apsolu tiešām varbūt aizsūtīt
jūsu prezentāciju, ja drīkst, tiem, kas bija pieteikušies, un arī man drusku tagad liekas, ka vairāk cilvēki, kuriem mēs gribējām atvieglot pieteikšanos, ka viņiem nav jāiet caur tām saitēm un kuriem mēs sūtījām e-pastā linku, ka viņi iespējams nevarēja arī pieslēgties tā īsti, bet to mēs uzzināsim. Vai būtu kāds jautājums tā uzreiz patreiz? Ja mēs pēc tam varbūt tiešām padomājam par jautājumiem un tad pēc tam runājam. Jā, paldies par uzmanību! Paldies, liels Ieva, un man prieks, ka mēs esam arī satikušies un ka mēs tagad jau tā pazīstam viens otru vārdā un ka nav tikai sejā un ka nav tikai jādarbojas, kā mēs pagājuši gadu mums bija audits un tad mēs ļoti ātri atradām aliansi, ka mēs tur varam pieslieties klāt drusciņu. Bet paldies liels jums. Tagad es dodu vārdu Gitai, Laurai Skrabulei. Piedošana, mēs Lauru drusku pa vēlu, vienkārši viņai visu izstāstījām, ka mēs ļoti gaidām no viņas prezentāciju, jo Gitai ir pavisam mazs bērniņš, un Laura mums tiešām ļoti nāca pretī, ka viņa piekrita pēdējās nedēļas laikā, ka viņa šo prezentāciju veiks un neatteiks mums tā kā brīnišķīgi. Un šeit man ir tāds uzraksts, varbūt Laurai būs citāds virsraksts, bet vieglā un sarežģītā ģenētika, kāpēc nepieciešama ģenētiskā izmeklēšana. Vai Laura mūs dzird? Sveiki, jā, vai jūs dzirdat mani? Jā, mēs ļoti labi dzirdam, tikai neredzam, bet vispārējais. Diemžēl šodien nav man iespējams pieslēgties arī ar video, bet es ceru, ka mēģināšu nošērot prezentāciju, ceru, ka man izdosies. Tūliņ mēģinu. Tā, tūliņ. Tā, jūs laikam redzat kaut ko nedaudz par daudz. Kā tagad ir, vai ir redzama prezentācija? Tātad, kā jau doktora Valēņa man iepazīstināja, esmu Laura Skrabuls. Šobrīd esmu ģenētikas specialitātes rezidentūras 4. gadā. Un tad mēģināšu jūs iepazīstināt ar to, kāpēc tad šī ģenētiskā izmeklēšana ir nepieciešama un kā tad tas notiek. Un iesākumam tad kopumā par to, kur tad vispār ģenētiķus var sastapt. Un kā pie ģenētiķa nokļūt. Es pārstāvu medicīnas ģenētikas un prenatālās diagnostikas klīniku šodien, kas atrodas bērnu slimnīcā. Lai nemulsina tas, ka tā ir bērnu slimnīca, mūsu klīnikā tiek konsultēti gan pieaugušie, gan bērni un arī grūtniecis. Un tiek nodrošinātas konsultācijas ģimenei un arī šo diagnostisko izmeklējumu veikšanu. Tātad šī klīnika atrodas, šī ir mūsu saucamā ģenētikas māja, un šajā mājā atrodas arī ģenētikas laboratorija, kas veic gan visu reto izmeklējumu koordinēšanu, gan arī metabolos, citu ģenētiskos un arī molekulāros izmeklējumus. Pie mums ģenētikas mājā lokalizējas arī reto slimību koordinācijas centrs, kur tad tiek konsultēti pacienti, kuriem jau ir zināmas retās slimības ar orfokodiem. Pacients konsultē gan pediatri, gan internisti, nodrošinot uzraudzību, arī specifisku terapiju nozīmēšanu, gan arī uzturu speciālisti, psihologi, kurus jūs tad arī tālāk šodien dzirdēsiet. Un tas tad īsumā par šo mūsu ģenētikas māju. Kā pie ģenētiķa kopumā vispār iespējams nokļūst? Pirmais un svarīgākais ir tas, ka pacients pats nevar pierakstīties pie ģenētiķa. Pierakstu veids vai nu ģimenes ārsts vai ārsts speciālists ar bērnu slimnīcas pacientu portālu, nosūtījumā norādot pēc iespējas detalizētu informāciju, kāpēc tad personai nepieciešama ģenētiķa konsultācija. Un tad pacienti tiek grupēti pa prioritātēm. Ir 5 prioritātes, un atsevišķi ir arī grūtniecēm, tiek veidot atsevišķa rinda. Un atkarībā no šīs prioritātes tad arī ir paredzamais gaidīšanas laiks rindā pie ģenētiķa. Jo, diemžēl, ģenētiķi šobrīd ir tik, cik ir pieejami, un tas gaidīšanas laiks ir diezgan ilgs.
Grūtniecēm gan tas ir kurām ir aizdoms, ka auglim varētu būt kāda iedzimta attīstības anomālija, tas ir ļoti ātri, nedēļas laikā tiek nodrošināta konsultācija. Un jau pēc dzimšanas tad pacienti pirmajā prioritātē nokļūst pacienti, kas ir zīdaiņi līdz 3 mēnešu vecumam, kā arī visi pacienti, kuriem ir aizdoms par kādu iedzimtu vielmaiņas traucējumu, kuram varētu būt piemērojama specifiska ārstēšana. Tad šie cilvēki jau mēnešu laikā saņem ģenētiku konsultāciju. Otrajā prioritātē tiek grupēti pacienti jau ar zināmu iepriekš veiktu ģenētisko izmeklējumu rezultātiem, un arī pēc multidisciplināriem ārstu konsīliem, kuros tad piedalījies arī ģenētiķis. Un šādas konsultācijas tiek nodrošinātas 1 līdz 3 mēnešu laikā. P3, jeb trešā prioritāte, šeit ir bērni līdz 1 gada vecumam, ieskaitot 1 gadu, kā arī pēc 1 gada vecuma personas, kurām ir kardiomiopātijas vai sirds ritma traucējumi, neatkarīgi no vecuma, jo pacientam pastāv pēkšņas nāves risks. Un šie pacienti nokļūst pie ģenētiķa 3 līdz 9 mēnešu laikā. P4, tie ir bērni līdz 5 gadu vecumam ar attīstības aizturi un ar encefalopātiju. Līdz 2 gadu laikā, līdz 24 mēnešiem, tātad viņiem tiek nodrošināta ģenētika konsultācija. Un ilgāks gaidīšanas laiks, diemžēl, ir pacientiem pēc 6 gadu vecuma, tad šie ir visi pieaugušie pacienti un arī pacienti ar pārmantotiem audzējiem. Diemžēl šajā gadījumā tas gaidīšanas laiks ir diezgan ilgs. Nākot pie ģenētiķa jārēķinās, ka konsultācija nav ātra, tā ir līdz apmēram pusotrai stundai, un palīdzoši varbūt iepriekš pārunāt ar saviem ģimenes locekļiem, tuviniekiem par bijušajām slimībām, radiniekiem līdz 3. paudzei, kas viss vienmēr tiks jautāts, tiks zīmēts ciltskoks, un par katru no šīm personām tiks jautāts, vai ir bijuši kādas saslimšanas un kādas ir bijušas šīs saslimšanas. Tad tālāk, ko tad īsti nozīmē ģenētiska saslimšana? Tad šīs ir slimības, kuras izraisa kādas izmaiņas cilvēka ģenētiskajā materiālā, jeb DNS, un šīs izmaiņas var būt skārušas vienu gēnu, šīs sauc par monogēnām slimībām, vai arī skārušas lielāku daļu ģenētiskā materiāla, kas var būt vesels kromosoma vai kāda lielāka kromosomas daļa, varbūt gan šo kromosomu skaita izmaiņas, gan struktūra izmaiņas. Un šīs ir kromosomālas slimības. Svarīgi pieminēt arī to, ka ne visi ģenētiskie varianti vai mutācijas, kas izklausās slimību izraisoši, bet tā nebūtu nav, jo ne visas šās ģenētiskās izmaiņas izraisa kādas saslimšanas, jo lielākā daļa no šiem variantiem ir labdabīgi ģimenes varianti, kas nodrošina to, ka mēs viens no otra savstarpēji atšķiramies, ka mēs neesam visi vienādi. Un ģenētiskās saslimšanas var būt pārmantotas, kā jau mēs to pēc nosaukuma saprotam, bet tās var arī būt veidojušās de novo, jeb jaunas mutācijas rezultātā. Un tā tad ir šie gadījumi, kad iepriekš ģimenē nav bijuši nekādas informācijas par jebkādām līdzīgām saslimšanām, un tas var būt saistīts ne tikai tāpēc, ka ir veidojušās kāda jauna saslimšana, bet tas var būt saistīts ar to, kāds iedzimšanas tips raksturīgs konkrētajai slimībai. Biežākie iedzimšanas tipi ir autosomāli dominants, autosomāli recesīvs un ar X chromosomu saistīti iedzimšanas tipi. Klasiski visvieglāk atpazīstamais ir autosomāli dominantais iedzimšanas tips, jo slimība izpaužās katrā paudzē. Šie pacienti parasti zinās, ka kādam no tuviniekiem ir bijuši tādi paši vai līdzīgi slimības simptomi. Un šajā gadījumā personas dzimumam nav pilnīgi nekāda nozīme, vienādi bieži un vienādi smagi var slimot gan sievietes, gan vīrieši. Taču ir raksturīgas šīs de novo, jeb jaunas mutācijas, kas iepriekš ģimenē nav bijušas, kas veidojas vecāku mācu vai tēva dzimumšūnās, un tad attiecīgi šī persona ir pirmā, kurai izpaužās tāda ģenētiska saslimšana. Nākamais iedzimšanas tips ir autosomāli recesīvs. Arī šajā gadījumā gan iepriekš ciltskokā varētu nebūt informācijas par to, ka ir kādam bijusi šāda saslimstība, jo vecāku
vecākiem parasti būtu jābūt veseliem mutācijas nēsātājiem. Viņiem šī slimība neizpaužās. Taču biežāk šīs slimības var būt sastopams tieši tajās populācijās, kur ir raksturīgas radniecīgas laulības. Tātad kaut musulmaņu valstīs, tad tur ir lielāks šis īpatsvars šādām autosomāli recesīvām saslimšanām. Un arī pie autosomāli recesīvā iedzimšanas tipa ir raksturīgs, ka slimo abu dzimumu pārstāvi vienlīdz bieži un vienlīdz smagi. Un tad trešais biežākais iedzimšanas tips ir ar X chromosomu saistītais, kur gan ir nozīme pacienta dzimumam. Vīrieši parasti slimos biežāk un arī varētu slimot arī smagāk. Un tas, kas šim iedzimšanas tipam ir raksturīgs, ka slimiem vīriešiem dēli vienmēr būs veseli. Viņi šīs te izmainītās gēnus nenodod nekad dēliem, bet nodod pilnīgi visām meitām. Lai gan meitas var būt skartas vieglāk, viņām šie simptomi var būt vieglāk, tas ir saistīts ar šo, ka sievietēm ir 2 X chromosomas, un atkarīgs, kā tad ir notikusi X chromosomas inaktivācija, tad slimība var izpausties dažādos smagumos. Par ģenētisko izmeklēšanu. Kāpēc tas ir nepieciešams? Tad pirmais un galvenais uzdevums ir konkrētas slimības agrīna un pēc iespējas agrīnāka un precīza diagnosticēšana un attiecīgi piemērotākās ārstēšanas nodrošināšana. Ja mums ir precīza diagnoze, tad mēs varam arī izdarīt kādas paredzēšanu par to, kāda būs slimības tālākā gaitas prognoze, kā arī identificēt kādus ilgtermiņa riskus pacientiem nākotnē, vai ir nepieciešama ilgstošāka uzraudzība arī no citu orgānu sistēmas, kā piemēram pie retinoblastomas, ja tiek konstatētas pārmantotas mutācijas, pastāv arī citu onkoloģisko saslimšanu risks nākotnē un ir nepieciešama ilgstoša uzraudzība no vairākiem speciālistiem, lai laicīgi identificētu šādus agrīni tādu citu onkoloģisko procesu attīstību. Kā arī pārmantošanās tipa precizēšanai, jo vienai slimībai var būt raksturīgi vairāk pārmantošanās tipi, attiecīgi tas mums var palīdzēt izdarīt secinājumus, kāds ir risks bērniem un citiem tuviniekiem arī būt saslimt ar šādu pašu slimību. Un arī presimptomātiski diagnosticēt slimību citiem ģimenes locekļiem, kas atkarībā no slimības reizēm ļauj arī izvairīties no kādiem riska faktoriem, lai pēc iespējas attālinātu pirmo slimības simptomu sākšanos. Tad otrs, kas svarīgs punkts, ir ģimenes plānošana un reproduktīvo izvēļu izdarīšana, jo tikai tad, ja mums ir zināms konkrēts molekulārs slimības cēlonis, mēs varam veikt prenatālo testēšanu. Tas nozīmē, ka grūtniecības laikā auglim pārbaudīt, vai viņš ir saņēmis šīs te izmaiņas no vecākiem, un vai viņam ir iespēja būt slimot ar šo pašu slimību. Un tad attiecīgi vecākiem tālāk lemt izvēles par grūtniecības turpināšanu, vai kādos atsevišķos gadījumos varbūt arī par grūtniecības pārtraukšanu. Kā arī aizvien plašāk un aktuālāk kļūst arī pirmsimplantācijas diagnostika, kad tiek izvēlēts vesels, pārbaudīt embriju un izvēlēts veselais embrijs, kurš nav mutācijas nēsātājs, un tad attiecīgi ar mākslīgās apaugļošanas palīdzību implantēts veselais embrijs, un ģimenē piedzimst vesels bērniņš, kuram nav risks slimot ar šo pašu slimību, kas ir bijuši ģimenē. Arī sabiedrības veselības veicināšanai un risku grupu identifikācijai, attiecīgi arī profilakses pasākumu izstrādāšanai un sabiedrības informēšanai par šiem riska faktoriem ir nozīme. Par pētniecību un zinātni būs no nākamā prezentācija, ja es pareizi saprotu pēc programmas, un pētniecībā un zinātnē, kāpēc tam ir nozīme? Jo ģenētikā viss vēl joprojām nav izpētīts. Mēs zinām salīdzinoši nelielu daļu no gēniem un to funkcijām, un attiecīgi, ja to, ko mēs nezinām, to mēs arī nevaram atrast. Tāpēc mums ir svarīgi arī, lai attīstās zinātne, un tas mums ļauj diagnosticēt vairāk un ātrāk dažādas saslimšanas.
kā arī personalizētās medicīnas attīstība, jo šobrīd aktuālāk kļūst individualizētas ārstēšanas metožu pieejamība dažādiem pacientiem atkarībā no viņu specifiski ģenētiskajām izmaiņām. Un tad mums ir pacientam ir tikta veikta ģenētiskā testēšana, kas tad ir tie rezultāti, ko mēs varam sagaidīt šādos gadījumos pēc molekulāras izmeklēšanas. Tas, ko mēs parasti visvairāk gribam sagaidīt, kā speciālisti, ir pozitīvs rezultāts, kad slimībai, pacienta klīniskiem simptomiem ir atrasts cēlonis, kas izskaidro to, kāpēc šie slimība ir attīstījusies. Cēlonis sakrīt ar to, kāda šī slimība tad izpaužās konkrētiem pacientam. Bet, diemžēl tā ir mazākā daļa, kad mēs atrodam pozitīvus šos rezultātus. Varbūt arī negatīvs rezultāts, taču, kā jau es iepriekš minēju, ģenētikā viss vēl nav izpētīts, tāpēc negatīvs rezultāts, diemžēl, neizslēdz ģenētisku slimību. Mēs pašlaik neesam šajos gadījumos atraduši, kas tad ir šis, vai šis ir kāds ģenētisks iemesls šādai slimībai. Iespējams, pacients atnāks pēc 5 gadiem pie ģenētiķa, pārskatot šos rezultātus, mēs jau atrastu kādu ģenētisku cēloni un jau būtu zinām un aprakstīt šīs ģenētiskais cēlonis. Bet šobrīd mēs varam pateikt, ka šobrīd mēs neapstiprinam, bet arī neizslēdzam ģenētisku slimību. Un trešais variants ir tas, tad, ja mēs kaut ko atrodam, bet mēs, diemžēl, nevaram izskaidrot, kas tas ir. Šie ir neskaidrs nozīmes varianti, kur klīniskā nozīme šobrīd vēl nav skaidra. Tie var būt, iespējams, šis variants nav nekā saistīts ar slimības attīstību, bet iespējams, ka tam ir kāda klīniska nozīme. Šādos gadījumos parasti mēs vēlamies papildus izmeklēt arī slimnieku konkrētā pacienta radiniekus. Visbiežāk tie ir vecāki, ja ir pieejami, vai arī attiecīgi, ja nav vecāki, tad mēs meklējam tālākus radiniekus un skatāmies, vai viņi ir šo te variantu nēsātāji. Ja mēs šādus variantus atrodam veseliem radiniekiem, kuriem nav nekādas slimības simptomi, tad mēs bieži vien varam izdarīt secinājumus, ka visdrīzāk tas nav saistīts ar slimības simptomiem. Un, ja attiecīgi mēs atrodam kādam radiniekam ar līdzīgiem tādiem pašiem simptomiem, tad tas jau šķiet aizdomīgi, ka iespējams, ka tam varētu būt kāda nozīme slimības attīstībā. Tas par tiem ģenētiskiem rezultātiem. Un no manas puses par ģenētisko izmeklēšanu šodien ar to es arī vēlētos noslēgt. Ceru, ka kļuva nedaudz skaidrāks, kā mēs varam pacientiem palīdzēt ar diagnozes uzstādīšanu. Paldies! Tad es beigšu prezentāciju. Liels paldies! Liels paldies Laurai! Tiešām būs prieks iepazīties koridorā vēl vairāk. Un es domāju, ka gan mums daudz lietas kļūst skaidrāks, gan es domāju, ka es ceru mūsu pacientiem arī. Un tiešām, ja rodas kāds jautājums, pierakstam uz lapiņas un pajautājam. Varbūt kādam ir uzreiz kāds ātrais jautājums. Arī pie ģenētikas griežoties, ja ir kādi jautājumi, noteikti ir vērts pierakstīt uz lapiņas, jo pie ārsta atnākot, tie mēdz izkūpēt un aizmirsties viss, kas bijis jautājums. Jā, es ļoti piekrītu, jo ļoti bieži tiešām ir kā mums ir plāniņš, ko un kā daram gan mums profesionāļiem, gan tad, kad mēs jau arī esam pacientu vietā bieži vien. Un tātad tiešām mēģinam, ka tas, ko mēs šeit dzirdam, ka mēs to apdomājam un arī pēc tam ir iespējams uzdot šos jautājumus. Labi, liels paldies Laurai vēl vienreiz, un es dodu vārdu Sandrai Josei, kas arī ir viena no tām, kas tiešām ilglaicīgi strādā un jūt, ko nozīmē IRNAi, un tas ir viena no tādiem ļoti unikāliem cilvēkiem Latvijā, jo Sandrose ir certificēts oftalmologs, kas mācās medicīnisko ģenētiku. Bet tālāk es došu viņai pašai vārdu.
Bet tagad Jūs mani tagad dzirdat? Halo. Jā, dzirdamība laba. Dzirdat? Ļoti jauki. Tad jūs redzat šeit un dzirdat ļoti jauki. Tā. Vērosim. Tas. Tā es mēģinu tagad pieslēgt. Pieslēgam. Es aizsūtīju jums uz e-pastu to prezentāciju. Jā, es tehniski izaicināju. Man līmā tā kā jāiet. Viņš nevienīgi. Jā. Būtu. Jo man īstenībā laikam uz BKS ēpas sūtīja Sandra. Šeit nav. Man laikam vajag atslēgties un pieslēgties vēlreiz pilīgās tā. Jā, bet mēs vēl esam. Pilīgi pieslēgsimies vēlreiz. Nu, bija īstais brīdis tādiem ātriem jautājumiem. Jo mana prezentācija, viņa nebūs tik ļoti zinātniska par jaunākajiem pētījumiem tādā ziņā, ko tagad var izmantot kā terapiju. To mēs varētu kaut kad nākotnē, tāpēc, ka visu laiku acu slimībās kaut kas nāk un mainās. Labi. Kā izskatās tagad? ļoti labi. Ļoti labi. Sveika vēlreiz. Mani jau stādīja priekšā, es jau biju sagatavojusies mājās pati kaut ko stāstīt. Jā, esmu Sandra Ose, esmu oftalmoloģe un otrajā brīdī darbojos ģenētikā kā rezidente, bet vēl jau aktuālāk pagaidām bērnu kopšanas atvaļinājumā, bet nākotnē būšu oftalmologs ģenētiķis. Lūk. Es vēlos pastāstīt par pacienta lomu zinātnē, kas patiesībā ir daudz svarīgāka, kā mums sākotnēji varētu šķist, jo pacienti un tie, kas piedalās pētījumos, tie absolūti nav tikai cilvēki, kas ir tā kā pētāmi, viņi ir cilvēki, kas pētījumos, ap kuriem tā kā tiek veidot pētījumi. Tas ir, jūs redzēsiet, es mēģināšu izstāstīt tālāk. Tātad, pirms mēs ejam tālāk, es vēlos, lai mēs visi būtu tā kā uz viena viļņa, gan pacienti, gan arī kolēģi, sveicien visiem kolēģiem, tāpēc, ka to doktora Velēņa teica, un es to vēlos mazliet izstāstīt Sjūzenes Zontāgas vārdiem, kas man ļoti patikās, man liekas, tas izstāsta to labāk, kā es to vienkārši izstāstītu no viņas 78. gadā uzrakstītā darba slimība kā metafora. Sjūzena Zontāga vispār ir 20. gadsimta viena no Amerikas tādām zināmākajām literatūras kritiķēm un rakstniecēm. Un tas, ko viņa savā darbā saka, ir tas, ka
te jūs varat izlasīt, bet es vienkārši atstāstīšu saviem vārdiem. Jebkurš, kas piedzimst šī pasaulē, piedzimst ar divām, tā kā citizenship, divām pilsonībām, jā, attiecīgi veselo cilvēku karaļvalstī un slimo cilvēku karaļvalstī. Un ikdienā to, ko mēs labprāt izmantojam, ir šī veselo karaļvalsts pase, un uz to slimo karaļvalsti mēs neskatāmies. Jo tas ir tā biedējoši un nezinām, bet pilnīgi visiem cilvēkiem ik pa laikam kaut kādā brīdī nākas izmantot arī slimās karaļvalstis, teiksim tā, kaut kādas lietas, kaut kādas. Idejiski mēs esam pacienti, mēs esam ārsti, bet mēs arī esam pacienti, un es vēlos varbūt tās runāt ne tikai par acu slimību pētījumiem, bet kopumā vispār par pētījumiem kā tādiem, kur mēs varētu būt kaut kādā brīdī iekļauti pilnīgi visi, un uz to nevajadzētu skatīties kā uz kaut ko biedējošu. Īstenībā tā ir iespēja gan pacientiem, gan iegūt sev kaut kādas lietas, gan arī tos pētījumus maksimāli veidot tādus pacientiem jēdzīgi pieejamus. Tā. Ja īsumā par retajām slimībām vēl kaut kādi fakti varbūt, kas netika pieminēti. Eiropā retā slimība skaitās tad, tā ir sastopama retāk kā vienam pacientiem uz 2000 iedzīvotājiem. Šī brīdī dotajā pasaulē ir atklātas vairāk kā 6000 retas slimības un acu slimības. Ir jau vairāk kā 900 retās acu slimības. Ja? 72% no retajām slimībām ir ģenētiskas, pārējās ir autoimūnas un infekciju izraisītās, un no acu slimībām biežākā saslimšana ir pigmentozais retinīts, aptuveni 1 uz 5000 cilvēkiem, kas īstenībā nav tik reti, ja mēs par to tā globāli padomājam, arī mūsu valstī. Tātad te ir ļoti laba schēma par to jau es iesāku stāstīt, par to, ka pacienti var piedalīties pētījumos, gan kā pētāmie, tos, kurus pēta, gan ar saviem antropoloģiskajiem, bioloģiskajiem, intelektuālajiem kaut kādiem datiem. Pacienti piedalās arī pašu pētījumu uzbūvē pašā sākumā. Tad, kad vispār sāk domāt par to, ka hei, mums šai slimībai ir kāds pētījums vajadzīgs. Lūk, un vislabākais iznākums pētījumos, vislabākais rezultāts mums būs tad, ja mums ir 3 bāzes lietas, kas sakrīt kopā. Ja mums ir vislabākā iespējamā klīniskā ekspertīze, ja mums ir maksimāli labākais tas pētījuma veids, kā mēs to veicam, un ja mums sakrīt arī pacienta ekspektācijas, ko pacienti sagaida no šī pētījuma, ko viņi beigās iegūs. Un tad, ja tas viss kopā labi sakrīt, tad ir labs rezultāts. Šeit es vēlos mazliet kliedēt mītu, kā jau es teicu, par to, kad mēs sākam runāt par pētījumiem. Piedodiet, gan tā kvalitāte nav sevišķi laba šī attēlā, bet arī tā ierakstā nebija sevišķi laba. Tas bija maksimāli labāk. Bet es tāpatās izstāstīšu un paskaidrošu, kas šeit ir attēlos un kāpēc es to ievietoju. Atgriežoties pie tā, kāpēc es to ievietoju. Tāpēc, ka tad, kad mēs sākam domāt un runāt par pētījumiem medicīnā, šad tad nevienmēr, bet tomēr mūsu sabiedrībā, ne tikai mūsu sabiedrībā, bet vispār arī starp cilvēkiem, arī rietumu pasaulē, tās informācijas bieži vien pietrūkst. Un ir ļoti daudz dažādas idejas cilvēkiem par to, kas ir medicīnas pētījumi. Cilvēkiem liekas, ka es negribu, ka mani kaut kur tur iesien. Un kaut kādas lietas, ko cilvēki ir principā redzējuši filmās, kas notiek pētījumos. Tas tā nenotiek ikdienā. Ja? Ikdienā darbs pētījums ir ļoti citādāks. Tas ir ļoti papīru darbs, un tas īstenībā
Tā kā to rezultāts beigās ir aizraujošs un interesants, jā, bet tad, kad mēs to darām, tas ir ļoti skrupulās un tāds nevienmēr ļoti aizraujošs, jā, bet beigās viss ir jauni. Tātad pētījumus iedala primāros un sekundāros. Sekundārie pētījumi ir tie, kur tiek apskatīti primāro pētījumu rezultāti. Tad, kad savāc ļoti daudz iepriekš jau izpētītas lietas un analizē rezultātus. Un tad apskatās, un tad tā kā iekļauj to, kur tiešām ir labi kvalitatīvi pētījumi, un tad atlasa projām tos pētījumus, kas neatbilst kaut kādiem labas prakses principiem, ja, kas ir vienkārši bet nav labas kvalitātes, un kura rezultāts nepierāda īstenībā lietas. Ja? Un ja mēs savācam ļoti daudz pētījumus, kas ir tādi ļoti pārdomāti ar dažādiem rezultātiem, tad beigās mēs nonākam pie viena kopēja, vislabākā iespējamā rezultāta. Lūk, un tad primārie pētījumi arī, redziet, ir ļoti dažādi. Tie ir tas basic research, vienkārši bāzes pētījumi, kas notiek laboratorijā, kur strādā tiešām ļoti gudri, precīzi cilvēki, kas ļoti visu skatās un uzskaita un neko nelaiž garām. Brīnišķīgi. Kur tiek attīstītas metodes, kur tiek analizēti instrumenti, biometriskās procedūras, attēlu diagnostikas, visādas lietas un darbs laboratorijā, darbs ar dzīvniekiem, gēnu inženierija, darbs ar šūnu kultūrām un ģenētiskās kaut kādas lietas un attīstīt materiālus. Tas viss ir darbs laboratorijā. Tad mums ir klīniskie pētījumi, kur jau tiek iekļauti pacienti. Klīniskie pētījumi var būt eksperimentāli, kas ir tie clinical studies tā saucamie, kas arī iedalās dažādās fāzēs, kur tiek atlasītas noteiktas pacientu grupiņas, sākotnēji ļoti maziņas un tad jau lielākas un lielākas. Un ir observācijas pētījumi. Es gribu lūdzu teikt un pievērst jūsu uzmanību, ka observācijas pētījumi reto slimību jomā un reto acu slimību jomā ir ļoti svarīgi. Tie ir tie pētījumi, kas mums īstenībā šī brīdī varbūt tās pat ir vissvarīgākie, ko mēs visvairāk darām. Ne tikai mēs šeit, bet arī pasaulē visvairāk dara, tāpēc, ka tur tiek pētīti atsevišķi keisi, ja, vienkārši atsevišķi pacienti tiek aprakstīti, tad viņi tiek savākti kopā. Šie observācijas pētījumi ir tie, kas ir tāda pētījuma dizains saucās Natural History pētījumi, tad, kad tiek aprakstīta kāda reta slimība, un neviens nevar pateikt, arī supermodernās rietumu klīnikās neviens nevar pateikt par šo pacientu pa lielam nekādu informāciju. Ja? Un tad šīs pētījumos tā kā novēro šīs slimības gaitu, ja? Un vienkārši apraksta un pieraksta, kas notiek katrā posmā. Lūk, un tad ir epidemioloģiskie pētījumi, kur tad jau skatās, kā kaut kādas lietas iedarbojās nevis tikai uz izlasītām grupiņām, pēc kaut kādiem noteikumiem, ja? Bet uz lielām pacientu grupām. Lūk, ejam tālāk. Tas, ko es vēlos teikt, ne tikai medicīnā, tur, kur mums ir pacientu un ārstu attiecības, kas arī ļoti svarīgi, to, ko doktora Valaina pieminēja, bet arī pētījumos. Mums ir jābūt visiem kopā tā kā rociņās sadevušamies. Man labāk patīk uz vienu vīnu droši vien. Tāpēc, ka arī pētījumos tā idejai vislabākais rezultāts būs tad, ja šis pētījums notiks kopā ar pacientu, nevis atsevišķi, tikai, ka mēs tā kā no malas skatāmies par to pacientu. Lūk, un tātad kāds var būt mans personīgais kā pacienta pienesums pētījumos, jo pacienti ļoti daudz ko var dot, to, ko vispār neiedomājās ne ārsti, ne pētnieki, ne tie, kas viņus izveido. Ja? Pacientu pieredze un pacienta zināšanas, ko viņi ienes
šī te pētījumā pacienti dalās saviem izaicinājumiem un savām vajadzībām, tāpēc, ka viņu dēļ tas vispār tiek patiesībā darīts, lai tiem cilvēkiem beigās palīdzētu gan pacientiem, gan arī mūsu pašiem, jo mēs beigās varam būt pacienti, savas domas un idejas. Un arī angliski man kaut kā patīk labāk tas my network, mans paziņu tīkls, jo cilvēki jau, viņi viens otru jau arī tā kā pazīst drusci pacienti ar līdzīgām diagnozēm. Ko pacients nevar, kā pētniecībā, viņš nevar atbildēt par visiem. Pacients var atnākt ar savu pieredzi, savu stāstu, bet viņš nevar reprezentēt veselu grupu, veselu tur, tā kā, nezinu, no? Jā, piemēram, Latvijas pacients nevar pastāstīt par to, kā pacientiem Amerikā vai Francijā iet, un viņš arī īstenībā nevar pastāstīt tā kā viņš pilnīgi viss identiski to, kā citiem pacientiem. Labi, es nemazliet sajaucos, bet no jūsu idejas sapratāt, es tā ceru, jā. Kā pacienti palīdz veidot labākas kvalitātes pētījumus? Viņi paplašina tos pētījuma mērķus, tāpēc, ka ārsts un pētnieks pat neiedomājas dažreiz īstenībā, kāds tas mērķis. Viņi, protams, ka viņi saprot tos mērķus, bet pacients labāk var izskaidrot, ka, hei, kāds ir tas mērķis, viņš labāk veido prioritātes. Ja? Ļoti svarīga lieta ir piekrišanas process. Tās ir tādas piekrišanas lapas, ko pacienti aizpilda, ka viņi piekrīt nodot savus datus un tādas lietas, un pacienta piedalīšanos ir ļoti svarīga tieši šī piekrišanas procesa dizaina izveidē. Un pacienti uzdot jautājumus, tādus, ko neiedomājas cilvēki, viņi labāk parāda neskaidrības, tur, kur mums ir jāpievērš uzmanība, kas mums ir labāk jāskaidro. Un arī, man bišķi priekšā, aktuālāk un vairāk atbild par pacientu vajadzībām. Man patīk šis te pētījums, viņš ir brīnišķīgs 2020. gadā. Paldies. Tehniski palīdzība. 20. gadā publicēts British Medical Journal. Tā ir liela meta-analīze, tur tika analizēti vairāk kā 9000 pētījumi par to, kāpēc pacienti iesaistās pētījumos. Šoreiz tā kā, pētām viņām. Un tur bija iekļautas 23 pasaules valstis ar ļoti liels pacientu spektrs, ar ļoti dažādām saslimšanām. Vēzis, diabets, deģeneratīvas slimības, acu slimības, ļoti daudz dažādas slimības, tie tikai piemēri. Un izpētot visus šos pētījumus, 3 ļoti svarīgi iemesli nāk, tā kā parādās, visās šīs slimībās. Pirmais iemesls ir latviski tas tulkotos tā kā personīgais, angliski ir personal benefit, ja? Personīgam labumam. Man nesevišķi patīk, kā tas latviski izklausās, tāpēc, ka personīgā labuma gūšana latviski dažreiz tāda divējāda pieskaņa, bet tur absolūti nav nekā divējāda. Tas ir brīnišķīgi, ja cilvēkiem ir jāgūst, tas ir tāpēc arī domāts, tas ir tāpēc, lai viņiem uzlabotu viņu dzīvi, un pacienti tāpēc bieži piedalās pētījumos, lai viņi dabūtu pieju jaunākajiem medikamentiem, kas ir arī super ļoti pareizi, ja, lai viņu veselība tiktu tā kā maksimāli labi un bieži monitorēta. Šādējādi pacienti iegūst arī pieju bieži vien es neteikšu vislabākajiem ārstiem, tas izklausās dīvaini, bet pieredzējušiem ārstiem. Tāpēc, ka, pie mums Latvijā tā varbūt nevienmēr ir tāda problēma, jo, pa lielam pie dakteriem ir iespēja tikt, bet rietumos pie tādiem super profesoriem pacientam īstenībā nokļūt ir diezgan izaicinoši, un ar pētījumiem viņi pie šādiem speciālistiem tiek. Un kas ir arī ļoti svarīgi,
šie pacienti dabū ļoti detalizētu informāciju par savu veselības stāvokli. Un kas bieži ļoti arī palīdz, jo tad, kad slimība ir progresējoša un neārstējama, tas ir skumīgi, bet vēl viens aspekts, kas ir ļoti grūts, ir tad, ja cilvēki nezina savu diagnozi. Tā nezināšana ir ļoti sarežģīta, jo tad viņi nokļūst tādā vietā, no kurienes tu nesaproti, kur tev kustēties. Un tad, kad viņi iegūst kaut kādu diagnozi, pat ja viņa ir tāda, kāda viņa ir, var sākt kaut kur ar to doties jau pamazām. Nozīmē, teiksim tā. Var sākt kaut ko kustēties uz priekšu, kaut ko par to lasīt un domāt. Otrs biežākais iemesls ir altruisms. Jā. Tā doma, ka mēs ar saviem datiem varam palīdzēt līdzcilvēkiem, mēs varam palīdzēt citiem pacientiem, mēs varam palīdzēt zinātnē. Un trešais biežākais iemesls, kāpēc cilvēki iesaistījās, bija viņu uzticēšanās savam ārstam, viņu uzticēšanās pētniekiem. Man vēl patika, kas bija vēl iemesli, bija tas, ka pacientiem uzlabojās pašapziņa, tāds self-confidence par to, kad viņi var palīdzēt citiem un viņi var aktīvi kaut ko ar to slogu, kas viņiem ir, ja tā slimība, tā slogs, viņi var kaut ko jau darīt. Kas cilvēkus vēl motivēja iesaistīties pētījumos, bija tad, ja pētījumi nesagādā lielu slogu, idejiski, ja nav bieži jābraukā kaut kur, ja tas pētījums nav saistīts ar kaut kādu tādu aktīvu medicīnisku iejaukšanos, un bieži vien kaut kāds pirmās fāzes pētījumi bija saistīti ar to, kad finansiāls ieguvums arī var būt no pētījumiem. Un atkal šeit, atšķirībā no diagnozēm, pacientiem bija dažādas bailes par iesaisti pētījumos. Vislielākās bailes, protams, ir to, ko mēs jau drusciņi runājām, bailes no nezināšanas, jo nezināšana arī rada šīs te bailes. Cilvēkiem ir bail par to, ka veselība pasliktināsies, nav zināmas blaknes pētījumiem, kaut kādiem farmācijas pētījumiem, dažreiz tas tā ir, ja tās blaknes nav gluži zināmas, un kas arī, piemēram, saslimšanās, kas bija HIVs, ja? Cilvēki bieži baidījās no personīgās informācijas kaut kādas noplūšanas. Kas vēl cilvēkus attur? Tās ir tādas praktiskas grūtības, kad ir šīs te follow-up vizītes, kad ir jāierodās kaut kādos noteiktos laikos. Transports pie mums tas arī īstenībā, ja cilvēks nedzīvo patās Rīgā un dzīvo kaut kur tālu, salīdzinoši grūti izbraukāt. Tas tā arī ir, un īpaši mūsu pacientiem ar redzes traucējumiem mēs to pašu piedzīvojam, ka viņiem ir vajadzīgs, tad jāsameklē pavadonis kāds un jāsarunā, kas atved, tas tiešām ir sarežģīti. Cilvēkiem bieži ir arī stigmas saistībā ar veselības traucējumiem. Iesim tālāk. Kādi ir pētnieki ieguvumi? Tāpēc, ka, lai mums sistēma darbotos, mums jābūt īstenībā ieguvējiem abiem, mums jābūt ieguvējiem gan pacientiem, gan arī pētniekiem, tāpēc, ka, ja to ilgstoši dara, nav tā, ka tev pietiek tikai entuziasmu. Tur ir jābūt arī kādiem iemesliem apaču. Man patīk Louis Pasteur citāts, par to, ka nekas, es atkal vienkārši pārstāstīšu par to, ka nekāds pētnieku neiepriecina tik ļoti, ka tad, ja viņam izdodas palielināt šo atklājumu skaitu, un īpaši tad, ja viņa atklājumu var uzreiz jau kaut kā aktīvi izmantot. Jā, bet kāpēc pētnieki pēta? Tāpēc, ka es domāju, katram ir
sava drusciņa motivācija, kāpēc cilvēki iesaistās. Protams, pirmais iemesls ir, lai palīdzētu cilvēkiem kaut ko atrisināt, kaut ko iet uz priekšu. Tā ir arī profesionālā izaugsme, tas ir arī pacientu un kolēģu novērtējums, tā ir arī atpazīstamība kaut kādās akadēmiskās aprindās, tā ir atpazīstamība savos šo pētnieku aprindās, kas nodarbojās ar šo te lietu. Jā, droši vien, te ir vēl dažādi iemesli minēti, personīgā izaugsmē, droši vien arī personīgā pieredzes dēļ noteikti. Jā, pastāstīšu par ko es šobrīd nodarbojos. Kā jau es teicu, esmu bērnu kopšanas atvaļinājumā, bet entuziastiem tas darbs nekad īsti līdz galam to viņu pilnīgi neatmet. Viņš kaut kur viņš tev iekšā tika virma. Un tas, ko es šobrīd ik pa laikam pieslēdzos un daru, mēs ar Beļģijas un Spānijas kolēģiem rakstam rakstu par vienu saslimšanu. Nav svarīgi īstenībā, kas tā par saslimšanu ir. Es jums varu izstāstīt tik daudz, ka tā ir slimība, kas ir ļoti, ļoti, ļoti reta. Viņi sastopama retāk kā vienam pacientam uz miljonu. Šī slimība īstenībā ir atklāta tikai 2017. gadā. Un ļoti plaša simptomātika, kas skar dažādas orgānu sistēmas. Un šī brīdī pasaulē ir aprakstīti aptuveni 100 gadījumi, un tā slimības gaita, neviens īsti nevar pateikt, kā viņai jānoris un kas ir sagaidāms. Lūk, mums ir viena šāda pacienta Latvijā, un tad, kad viņa parādījās, kad šī diagnoze tika diagnosticēta, protams, neziņā ir visi. Pacienti ir neziņā, pacientu radinieki, ģimene ir neziņā, un arī speciālisti ir neziņā. Tāpēc, ka tad, kad pacients atnāk, un no speciālista puses, jāsaka, godīgi ir diezgan arī tā kā grūti, tu tam cilvēkam ļoti gribi palīdzēt, bet tev nav atbildi. Un tas cilvēkos bieži raisa, saprotamu lielu vilšanos un dusmas, un tev arī kā speciālistam īstenībā pašam arī ir visas kaut kādas šādas līdzīgas emocijas, jo atbilžu nav. Mēs paliekam drusciņi tādā strupceļā. Lūk, un pateicoties tam, ko doktore Valēņa minēja par Eiropas references tīkliem, mēs šo pacientu ievietojam virtuālajā klīnikā, un mums atsaucās kolēģi no Beļģijas un kolēģi no Spānijas. Viņi saka, hei, mums arī ir dažas tādas pacientu ģimenes, un mēs apvienojāmies kopā, un mēs šos pacientus ļoti, ļoti, ļoti smalki aprakstām, pievienojot savu informāciju klāt vēl šiem 100 pacientiem, ar to domu, lai pētnieki apkārt, lai ne tikai pētnieki, lai ārsti, kas šādus pacientus īstenībā redzēs aizvien vairāk. Jā, tāpēc, ka, ja šī slimība tagad tika diagnosticēta 17. gadā, viņa noteikti ir vēl un vēl pacientiem, vēl nediagnosticēta. Lai ārsti zina vairāk, lai ārsti iemācās atpazīt kaut kādus simptomus un aizdomāties par to, ka, hei, iespējams, tā varētu būt šī slimība, lai pacienti īstenībā varētu arī apvienoties, kā jau mēs runājām, pacientu organizācijās, kas ir ļoti svarīgi, lai viņi varētu viens otru atrast, jo viņi jau vēlās sarunāties. Un mēs pat ārsta kabinetā runājām par to, ka, hei, vai jums nav pazīstams jau kaut kādas, vai jums nav pazīstamas ģimenes, ka viņi vēlās sazināties, kas ir ļoti pareizi, jo cilvēkiem jāturās ir kopā, un kopā ir kaut kādas grūtības daudz vieglāk pārvarēt. Lūk, tā rakstirakstīšana notiek lēni. Tā kā viss zinātnē notiek lēni, tāpēc, ka informācijas apmaiņa notiek lēni,
Tas nav tāpēc, ka mēs ilgi nevaram vaļā ēpastus. Ja? Tas ir tāpēc, ka mums kaut kāda papildus izmeklēšana, papildus pacientus aicināt uz izmeklējumiem. Mums viņiem vajag atrast laiku, hei, kad mēs viņus varam nosūtīt uz šādu izmeklējumu, kad mēs varam viņiem uztaisīt magnētu, ko jūs meklējat, kas mums vēl jāmeklē. Šī te saziņa ir sarežģīta, un tas ir ilgi, un liekas, kad mēs neko nedaram, mēs visu laiku kaut ko darām. Es tūlīt jau beidzu, mēs kavējam drusciņu laiku, bet mums pirmspēdējais slaids ir par to, ka pacientu organizācijas, cik ļoti daudz viņas ir dažādas. Vienkārši šeit uzskatas materiāls par to, kad ir Retina International, kas ir tīklenes pacientu organizācija, brīnišķīgi, noteikti var ieskatīties un iesaistīties, jo pacienti var ļoti, ļoti daudz ko paši izdarīt. Jā, paldies, ka jūs manī klausījāties. Es domāju, ka mums nav laika šī brīdī jautājumiem. Ja jums kaut kas parādās, jūs varat droši rakstīt man ēpastu, kas tur izskatos diezgan bieži. Paldies, es domāju, ejam tālāk. Liels paldies, Sandrai. Ļoti liels paldies, jo ļoti skaisti tu runāji. Tev nemaz nedrīkst pārtraukt, bet mums pienīt tās, ka mēs drusku, es jau sāku, un citi arī drusku turpināju, un vīdi labi, ka bija daži kārtīgāk cilvēki. Bet tagad es dodu vārdu Annai Daradonovai. Anna, lūdzu, slēdzies klāt jau. Tūlīt mēģināšu, jāizslēdz ekrāna demonstrāciju. Un gribu Annu daudzi pacienti tieši pazīst, jo Anna ir tā, kas pēdējā gada laikā visvairāk strādā ar pacientiem. Arī Sandru noteikti pacienti pirms tam, tie, kas nāca, bija redzēji. Sandra? Jā. Jāizslēdz. Labi. Viss, jā, tagad es māku. Jā, ir. Un Anna pastāstīs tā konkrēti par to, ko mēs patreiz darām, kas ir tie patreizēji izmeklējumi, ko mēs izmeklējam tieši esošajā pētījumā, ko mēs strādājam. Un izskatās, ka pēc Annas mēs dosim vārdu Kristīnu Fasaru, jo mēs esam drusku nokavējušies. Var redzēt manu prezentāciju? Jā, tomēr nē. Jāuzliek uz pilnu ekrānu. Tam. Anna, tev jāuzliek uz pilnu ekrānu. F5? Kā tev bija F4? F5. Neiet. Tam. Paskaties, tur tevi fails augšā, kreisajā pusē. Reku, tur ir slideshow. Nav, viņš nedod man to izdarīt, viņš man nedod. Bet lejā pie tāpelības? Lejā pie tāpelības arī var, jā. Labi. Jā. Es esmu oftalmologs, doktora Daradonova. Es strādāju pārsvarā Paula Stradiņa Kliniskā universitātes slimnīcā, bet Bērnu Kliniskās universitātes slimnīcā esmu iedzimtu tīklenes distrofiju pētījumu koordinātore. Un pašlaik doktora Sosas vietām nodarbojos ar tīklenes distrofiju pacientu analīžu nosūtīšanu uz ģenētiskai testēšanai Nīderlandē. Tā, un šodien pastāstīšu par iedzimtu tīklenes distrofiju izmeklēšanas metodēm, kurus mēs parasti veicam ikdienas praksē. Sākšu nedaudz no pamatiem. Tātad redzes analizatoru galvenais funkcijas ir pirmkārt acu optiskas sistēmas spēja laust acī ienākošos gaismas starus. Un nākamais, tā ir tīklenes spēja pārveidot gaismas starus elektriskajos impulsos un tālāk sekojoši aizvadīt uz galvas smadzenēm, lai mēs dabūtu attēlu. Pieliku bildīti ar redzes orgānu, tātad jārādzine un priekšējais kameras šķīdrums, un lēca, un stīklaveida ķermenis mums ir dzidrs, tad gaismas stari nokļūst tīklenē. Un ja tīklene savukārt nav bojāta, tad galvas smadzenes iegūst arī attēlu. Vienmēr redzes orgāna
Pārbaudi uzsākam ar redzes asumu pārbaudījumu, ar speciālām tabulām. Tās var būt dažādas. Gadījumā, ja pacients nesasniedz neredz 100%, jeb nesasniedz 1.0 pēc tabulas, tad mēs sākam meklēt, varbūt tajā gadījumā viņam ir nepieciešama brīļu korekcija. Varbūt viņa acs ir tuvredzīga vai, piemēram, tālredzīga, un tad gaismas stari nokļūst vai nu pirms tīklenes, vai nu pēc tīklenes. Vai arī, kā pie astigmatisma, kuras gadījumā radzene var nevienmērīgi laust starus, un tad tīklenē iegūst tādu nevienmērīgu attēlu. Tāpēc viņš arī neredz 100%. Un, jā, tomēr redzes asums pacientam neuzlabojās ne ar izliektiem, ne ar ieliektiem, ne ar cilindriskiem stikliem, tad mēs sākam domāt par kaut kādu nopietnu citu acu saslimšanu, kuras dēļ nevar iegūt pietiekami labu redzes asumu. Un bieži vien atklājās, ka problēma ir tieši tīklenēm. Tad mēs pārējām pie citas izmeklēšanas metodes, kuru saucās spraugas lampas biomikroskopija. Ar to palīdzību mēs varam izmeklēt gan acu ārējo palikstruktūru, gan acu priekšējo daļu, gan stikla ķermenī, gan tīklenī. Pirms izmeklējuma parasti iepilnam pacientam zilītes plašinošos pilieniņus, midriacilu vai ciklodžilu, tādēļ, lai pēc iespējas labāk apskatīt acu struktūras un pēc iespējas tālāku tīklenes perifēriju, lai būtu iespējams apskatīt. Tātad izmeklējuma laikā pacienta zods atrodas uz speciāla balsta, vienlaicīgi piere tiek atbalstīta pret biomikroskopa kustinot biomikroskopa mobilo daļu, ar roku fokusē apskatāmo acu daļu, līdz iegūst skaidru apskatāmas vietas attēlu. Un acu dibenu apskatām, izmantojot speciālo palielinājuma lēcu. Šeit mēs varam redzēt, kā notiek izmeklējums. Un acu dibena apskati vienmēr sākam ar redzes nerva diska izmeklēšanu. Pēc tam apskatām tīklenes asinsvadus, tad izvērtējam tīklenes centrālo daļu, kuru sauc par mākulu, un beidzot tīklenes perifēriju. Normāli redzes nerva disks ir apaļš un nedaudz ovāls. Krāsa ir sārta, robežas ir asas, redzes nerva diskam redzami asinsvādim, tīklenes centrāla artērija un vēna, kas diska robežās dalās zaros. Artērijas ir gaišākas un šaurākas, bet vēnas tumšākas un platākas. Tīklenes centrs, jeb mākula, ir ovāla un tumši sārta. Tā apkārt ir redzams gaišs refleksa loks, bet centrā ir tumšāks punkts, jeb tīklenes centrāla bedrītē. Tīklenes krāsa var būt vienmērīgi sārta vai plankumaina, kas atkarīgs no pigmenta daudzuma. Jā, tālāk parādīšu. Šeit mēs varam redzēt, ka tīklene izklāja visu acu apolu pa lielam no iekšpuses, un ar bultiņu norādīta mākula, un te pa kreisi mēs redzam redzes nervu ar asinsvadiem, un tālāk iet tīklenes perifērija. Novietoju normālas tīklenes attēlu pieaugušām cilvēkām. Šeit varam redzēt visas iepriekš aprakstītas struktūras. Un normālu tīkleni bērnam. Redzam, ka ir atšķirības. Bērnam vērojam vairāk kā refleksus. Un ja mums rodās kaut kādas aizdomas par tīklenes asinsvādu vai redzes nerva izmaiņām, kurus mēs nevaram ar aci tik labi uzreiz saskatīt, tad varam veikt uzreiz fundus fotogrāfiju, tad acu dibena fotogrāfiju. Gan Stradiņu slimnīca, gan Bērnu Klīniskā universitātes slimnīcā ir viens un tas pats aparātiņš Klārus 700, kurš dod iespēju veikt fotogrāfiju pat pacientam ar šaurām zilītēm. Un tad jau varam sākt izmeklēt tīkleni detaļās.
pēc izskatām. Šeit pieliku jau tādu patoloģisku tīkliņu bildītes, lai būtu apmēram skaidrs, kādas tīkliņas ar iedzimtām patoloģijām, ar iedzimtām distrofiem var izskatīties. Pieminēju tieši Štādgarta slimību. Tā izskatās tīkliņā ar pigmentozu retinīta slimību un, piemēram, ieliku arī tā saucamā Konroda distrofijas tīkliņu pacientu, jeb pārtulkojot viņu valīšu distrofiju, sauc tā diagnoze. Kāpēc tieši šīs slimības ieliku? Tāpēc, ka tieši to iedzimtu distrofiju slimniekus mēs sūtam tieši uz ģenētisko testēšanu, asins analīzes mēs sūtam uz ģenētisko testēšanu Nīderlandē. Jā. Un, diemžēl, iedzimtu tīklenes slimību gadījumos ir raksturīgas pārmaiņas tīklenes arhitektūrā. Tādēļ gaismas uztveršanā, kurai jānotiek tīklenes fotoreceptoros, nuiņās un valītes, pie iedzimtam distrofiem diemžēl nenotiek, jo pie tām notiek to fotoreceptoru sabrukšana bojājām. Jā, un nākamo izmeklējumu metodi, kuru mēs praktiski katram pacientam izmantojām, īpaši iedzimtu pacientu tīklenes pacientiem, ir datortomogrāfija tīklenī. Tā ir attēlu veidošanas metode, kas izmanto zemes koherences gaismu, lai uzņemtu mikrometru izšķirtspējas 2 un 3 dimensiju attēlus tieši no tīklenes. Tā izskatās aparātiņš, abās klinikās viņš ir arī vienāds, un te mēs redzam, kādus 2 dimensiju un 3 dimensiju attēlus varam iegust tieši no centrālas tīklenes daļas un tieši pa slāņiem. Katram slānim ir savs nosaukums, un pie iedzimtam distrofijām, pie katras iedzimtas distrofijas notiek noteikta slāņa sabrukums. Jā, šeit histoloģiski var izšķirt aptuveni 10 slāņus tīklenē, kurus mēs pēc datortomogrāfijas bildes varam arī izanalizēt, izšķirt un tieši izanalizēt, kurš tad slānis mums tomēr iet bojā. Atkal pieliku. Šeit, piemēram, tā normāla tīklene mums izskatās šādi. Var saskaitīt visus 10 slāņus, bet šeit pieliku Štādgarta slimnieka centrālas daļas datortomogrāfijas bildi. Tīklenes centrālas daļas. Redzam, ka daži slāņi ir pilnīgi sabrukuši, un centrāla tīklenes bedrīte ir praktiski dziļi, padziļinājusies stipri, un daudzu slāņu nav. Jā, šeit, piemēram, uzliku bildi pigmentozu retinīta pacientam. Šeit notiek tieši otrādi. Tīklenes slāņi sāk izzust nevis centrālā daļā, mākulā, bet sāk izzust no perifērijās. Blakus BD attēla varam redzēt normālu tīkleni, kur ir visi slānīši visā tīklenes garumā, bet pigmentozām retinīta pacientam redzam ar būtiņam norādīts, šeit tie slānīši sāk pazust, bet tieši te ir saglabāts vēl tās fotoreceptoru slānītis. Jā, tā. Nākamais izmeklējums, ko mēs arī plaši veicam, īpaši, lai saprast, cik saglabājusies ir pacienta periferā redze, ir redzes lauku izmeklējums. To sauc vēl par datorizēto perimetriju. Izmeklēšanas laikā tiek rādīti dažādi gaismas stimuli, kas ilgst aptuveni 2 sekundes. Pacientam jāatbild uz stimulu, kad viņš redz gaismas gaismiņu. Jāpaspēj nospiest
pulspoga. Ja stimuls netiek pamanīts, tad aparāts atspoguļo, kura redzes lauka daļā ir mums defekti. Te pieliku piemēru labā, kreisāctiņā, un šeit redzam pavisam nelielas izmaiņas redzes laukos. Tomēr tālāk pigmentoza retinīta pacienta, kura slimība ir tālu progresējusi, mēs redzam lielu defektu redzes laukā. To var dinamikā noteikt arī ar redzes lauku. Cik slimība progresējusi ir, cik strauji. Nākamais izmeklējums ir elektroretinogrāfija. Strādiņu slimnīca to veids doktora Šeptiene, bērnu slimnīca doktora Treja. Tas ir nozīmīgs izmeklējums, kad mums iedzimta tīklenes patoloģija vēl varbūt nav atklāta. Un mēs nesaprotam, kāpēc pacientam ir tik slikta redze, bet tīklenē kliniski nozīmīgas izmaiņas varbūt pat vēl nav parādījušās. Izmeklējumu veicam arī tādos gadījumos, kad vēlamies pacientam noformēt invaliditātes grupu. Un tāda elektroretinogrāfija iezīmējas A un B viļņi. Un A vilnis tiek rādīts no fotoreceptoru šūnu slāņa, bet B vilnis tiek rādīts no slāņu savienojošo Millera šūnu ķermeņos. Un šeit redzam attēlā normāla elektroretinogramma, AB vilnīši un tāda pigmentoza retinīta pacienta elektroretinogramma. No kā var liecināt, ka elektrostimuli netiek ierakstīti un savukārt netiek pārveidots gaisma, kura nokļūsi actiņā, nevar būt pārveidota elektrostimulos, lai galvas smadzenes uztvertu attēlu. Un vēlreiz gribēju pieminēt pacientus, ar kurām diagnozēm mēs pieņemam te iedzimtas tīklenes distrofiju pētījumā, lai noskaidrotu tieši ģenētisku mutāciju, kura ir notikusi. Tie ir pacienti ar pigmentoziem retinītiem, Štadgarta slimību, Cohen-Road distrofijām, dažādā veida, jeb nuiņu vališu distrofijām latviski, un Lebera iedzimto amaurozi. Mēs varam ņemt pētījumā pat tos pacientus, kam ir tikai aizdomas par augstāk minētām slimībām, kuram vēl nav 100% redzamā klīniskā aina, tad kuram vēl nav tik stipri izmainīti visi izmeklējumi un tīklenē. Un arī, protams, pacientu rādniekus, kuriem ir arī mazākas aizdomas par slimībām, par iespējamo slimību. Tas laikam arī viss. Un jautājums jūs droši variet uzdot konsultācijas laikā, kad mēs nodarbojamies ar tiem visiem izmeklējumiem. Paldies par uzmanību! Liels paldies!